Krišāņa Baroniela, senos laikos bijis pirts, vēlāk Suvoru viela, 1923. Gadā nosaukta Daina tēva Krišāņa Barona vārdā. Krišānis Barons atgriežas. Trīs priekšmeti. Rakstāmpulcs no Krievijas, galds no burtnieku nama, šūpuļkrēsls. Trīs priekšmeti atgriežas barona tēva. Un te? 20. Gadsimta 80. Gadi. Taps muzejs. Krišāņa Barona iela 3 dzīves. No 1985. Gada šeit ir Krišāņa Barona muzejs. Dainu skapis ir ierakstīts UNESCO pasaules atmiņas sarakstā. Kāpjot uz trešo stāvu, jāiet garām otrā stāvu smagajām durvīm šeit, 1918. Gadā, 17. novembrī, cienījami vīri parakstīja Latvijas valsts tapšanas deklarāciju, kas nākamā dienā, 18. novembrī, tika pasludināta Nacionālajā teātrī. Barontēvs bija ielūgts, bet nepaspēja. Ielūgumu saņem par vēlu. Bet viņš paspēja izdarīt ko citu, neaptveram lielu darbu. Gaismas pils. Es domāju, ka mums jābūt lepniem, ka mums ir šīs dziesmas. Un mēs viennozīmīgi varam teikt, ka Krišāns Barons ir izglābis mūsu pagātni. Un tikai tā tauta, kurai ir pagātni, būs arī nākotni. Viss latviskākais latvietis. Krišāns Barons. Krišāņa Barona iela 3 dzīvoklis 5 Rīga. Labdien. Labdien. Dzīvoklis. Nu, es jums tāpat pretī iznācu kā Krišāns Barons saviem mazbērniem. Un tad viņš parasti esot vaicājis. Dainu skapi gribētu redzēt. Tad nāciet šurp. Mēs ar jums esam istabā, kurā patiesi ir dzīvojis Krišāns Barons. Kas tad ir bijis Krišāns Barons? Vai jūs zināt? Ko viņš ir darījis? Rakstnieks. Jā, mazliet intaisnība vēl. Kas viņš ir bijis? Muzeja nakts. Krišāna Barona muzejs. Zēnieks. Mēs zinām tikai tādu ielu. Krišāņa Barona ielu. Krišāns Barons bija jaunlatvietis un zēnieks. Viņš bija, man liekas, viens no pirmajiem, kas sāka tās tautas dziesmas rakstīt. Jā, Krišāns Barons bija jaunlatvietis un zēnieks. Bet dziesmas tauta sacerē pati. Mori
tautas dziesmu, atdzīvotājs, neatdzīvotājs. Jā, dzejnieks pats viņš arī bija jaunatvietis. Melodija viņa sarakstīta kā pārvērtiņa dziesmās. Arī melodijas tautas dziesmām ir mūsu visu latviešu tautas sacerētas. Jurjāna Andrejs un Emils Mangels ar palīgiem melodijas vāca un apdarināja, bet ne Krišāns Barons. Barons kopumā ir apkopojis 217,996 tautas dziesmas, kas ir ļoti iespaidīgs skaitlis. Protams, šobrīd šis skaitlis ir daudz lielāks un darbs pie tautas dziesmām vēl joprojām notiek. Krišāns Barons ir Daiļu tēvs. Viņš ļoti daudz vāca tautas dziesmas. Jā, Krišāns Barons ir tas vīrs, kas no Fritša brīvzemnieka pārņēma milzīgo tautas dziesmu apkopošanas darbu. Būdams matemātiķis pēc izglītības, viņš pats arī uzkonstruēja Dainu skapi ar daudziem atvilknēm Dainu uzglabāšanai. Taujā māte gudru vīru, netaujā maizes klēti. Daža laba maizes klēts gudra vīra galviņā. Interesanti būtu apstīties, kā bija sakārtots visas tās tautas dziesmas. Dainu skapī. Dainu skapis jūs man, kur jūs glabājat savas lietas, mantas? Plauktos. Vēl kur? Skapī. Jā. Bet kur jūs labājat, piemēram, to informāciju, ka jūs gatavojat referātus, projektu darbus? Datorā ir mapes. Nu, redziet, Krišāns Barons tieši tādu pašu sistēmu izdomāja. Un faktiski Dainu skapis bija mūsu pirmais dators. Dainu skapim ir 70 atvilknītes. Katrai no tām 20 sadaļas, tad vēl 3 lielākas atvilknes. Dainu skapi augstums ir 160 cm. Pēc tā mēs varam samērot barontēva augumu. 1,60 m. Kā to var noteikt, Matīs? Cik tu esi garš? Cik? Nezini. Neizmērījies, nedara. Tu zini, cik tu esi garš? Kurš zini, cik garš ir? Nu, nāc tu. Tu šis Matīs zinās. Cik tu esi garš? 1,45 m. Nu, redz. Tā mēs varam izmērīt, cik Dainu skaps un vēl mazliet uz priekšu, tad arī iznāks 1,60 m. 1,60 m. Jā, es nezināju, ka Barons bija tik īss. Nu, viņš bija tā kā skāpja garumā, kur Dainis. Neskati vīri no cepures. Droši vien atsmiet pats Dainu tēvs. Jo katrai dzīves situācijai viņš atrada piemērotu četrindi vai parunu. Vaļā durvis, vaļā logi, vaļā mana valodiņa. Kas var dziesmas izdziedāt, kas valodas izrunāt, kas var zvaigznes saskaitīt, jūras zvirgzdus izlasīt. Katrai tautas dziesmai augšā ir savs numurs ar punktu. Tas ir kārtas skaitlis. Tāpēc mēs zinām, ka Latvijas dainās ir 217,996 tautas dziesmas. Apakšā arī ir numurs, kas ir kartotekas, jeb kataloga numurs, pēc kura mēs uzzinām, kurš šo dziesmu ir teicis, kurš pierakstījis, kurā Latvijas novadā tas ir bijis. Tas nozīmē, ka katrai tautas dziesmai ir pašai sava pase. Dainu pase. Bez barona savāktā latviešu folkloras krātuvē šobrīd ir 1,300,000 dainu un darbs turpinās. Rīga dimd, kas to Rīgu dimdināja. Mums trejādi bāleliņi, tie to Rīgu dimdināja. Visi man labi bija, kad es pati labi biju. Visi man naidinieki, kad es naidu cēlēju. Tas ir tāds vienkāršs sabiedrisks likums, kas tiešām tā darbojās. Ja dzīvē šķiet, ka visapkārt ir drūmi cilvēki, tas veids, kā viņus saldināt, viņu attieksmet jums ir viņiem pasmaidīt, kādu laipnu vārdu pateikt, un tas vienmēr dara brīnumu lietas. Brīnumu lietas. Vairavīķa Freiberga, saules dainu pētniece, vēl Kanādā dzīvojot kopā ar vīru profesoru Imantu Freibergu sāka strādāt pie elektroniskā dainu skapa izveidošanas. Nu, šis darbs ir pabeigts.
Krišjāns Barons, kā barons kārtoja tautas dziesmas. Dainās ir sakārtojis tā, kā rita cilvēka dzīve. Sākot ar piedzimšanu, ar krustabām, tad viens no svarīgākajiem dzīves posmiem. Vedības. Tās ir vedības, jeb kāzas, un pēdējā lielie godi cilvēka dzīvē. Vedības. Vedības, jeb nāve. Trīstūris ir dievzīme mitoloģijā. Zem dievzīmes barona skatījumā kārtojas cilvēka dzīves ritums. Par savu darbu es nekādas atlīdzības negribu. Es būšu priecīgs, kad daudz maz no viņa atsvabināšos. Uz titullapas, pēc mana prāta, vairāk nekā nevajag Latviju dainas un basta. Krišjānis Barons, dainu tēvs. Īstenībā es nekad neesmu domājis, par kādu bija viņa iztiks līdzekļi. Sākumā viņš sēdēs par mēskolotāju. Ja, tālu prom Krievijā. Sieva dzīvo Peterburgā ar bērniem. Viņš pats ir Varaņiežas apgabalā. Tad viņam maksā algu. Bet pēc tā, ka viņš ir pabeidzis dienas pie mēskolotājas, viņi par to naudu, ko dēls dod, vai arī to, ko Latu dainas ir pārdotas. Tiek pārdotas un te viņš saņēmis kaut kādu naudiņu. Ko jūs darītu pavēlti? Palīdzētu ģimenei. Rāvētu. Vēl ko darītu? Palīdzētu dārzniekās. Ko palīdzētu citiem cilvēkiem? Jā. Aizsargāt tēvzem. Nu redzi, tu saki aizsargāt tēvzem. Matīs. Krišjāņa Barona dzīves laikā. Ričards. Daudziem bija jādodas aizsargāt tēvzem. Matīs. Strēlniekos. Reimis. Strēlniekos pieteicās jau 14-15 gadīgi bujuši tādi, kā jūs, arī Krišjāņa Barona mazdēls. Krita strēlnieku gaitās, un viņiem bija tikai 19 gadu. Nu, mazliet vairāk, kā jums. Tauta pate šinī lietā spriež, kā viņa savas dziesmas cienī, un tur par nešķiramu pavadoni un sargeņģeli visās lietās un vietās, darbos, svētkos, priekos un bēdās. Visi ceļi guniem pilni, visi ceļi guniem pilni. Dziesma un dziedāšana ir viena no viņas visdārgākajām garamantām. Krišjānis Barons. Man šķiet, ka latviešiem katrā ziņā dziesma ir bijis un būs un ir viens no mūsu nopietnākiem spēka avotiem. Baronam savā darbā bija atsūtīta dziesmu vārdi. Dziesmu melodijas vāca citi. Es nezinu, kāds dziedātājs bija barons, tāpat kā man viņam nācies ir galvenokārt strādāt ar dziesmu vārdiem. Bet vārdi bieži ir ļoti melodiski, viņi arī tikuši ir skandēti. Bet dziesma iegūst pavisam citu lidojumu, ja viņai nāk līdz melodiju. Tādēļ es jums ieteiktu, dziediet. Dziediet, kad esiet vannā vai dušā. Dziediet, ka pastaigājieties mežā. Dziediet, ka apkopjiet savu gotiņu vai ķemējiet savu kleipsunīti. Vienalga kārnos apstākļos dziediet saviem bērniem un mazbērniem šūpuļdziesmiņas un visas iespējamās citas dziesmiņas. Visos iespējamos veidos, katrs savā nodabā, kā senāk mūsu senči to darīja, pie jebkura darba, palaižiet balsi. Tas tiešām jums palīdzēs. Taujā māte gudru vīru, netaujā maizes klēti. Daža laba maizes klēts gudra vīra galviņā. Latviešu tautas dziesma. Nē, nevaru. Galīgi nevaru. Nē. Ir par saulīt, pats. Nezinu.
Es atceros nosaukumu. Karavīri bēdājās, tā to dziesmu sauc. Aijā, ancītā, aijā, saldā miedziņā, māmiņ tevi šūpos vieglām rociņām. Es par bēdu nebēdāju. Sevs neatceros. Nevarēšu, bet es zinu, kad viņam ir pūtvējiņi. Nā, jā, pūtvējiņi. Svarīgākā izdarība, kas ir jāņostā, ir līgošana. Ko tas nozīmē? Lekšana, šūpošanās, līgošanās. Tas nozīmē, ka nevar būt jāņu naktī mierīgs. Ir jābūt kustībā, ir jābūt nomodā. Mācāmies svinēt jāņus. Jāņu diena esot latviešiem svētāka nekā Ziemassvētki. Jāņu naktī nevar gulēt, lai varētu sagaidīt, kā saule noriet un kā uzriet. Un apdziedāt ģimeni un visu, ko gribas, lai viņš augtu un būtu vesels. Mācāmies svinēt Jāņus Krišjāņu barona muzejā. Jāņu dienā vajag sagaidīt un pavadīt, vai būt, gars Jāņu izjust pilnībā. Post folkloras grupa Iļģi. Tas, kas bija no seniem latviešiem, nebūs, tas labāk papardzied meklēšana, Jāņu bērnu sagaidīšana, saulītes aizvadīšana, sagaidīšana, tas nekad nemainīsies, vienkārši to uguns, kur iekurināšana, tas nekad nemainīsies. Jāņu pilsēta apsūts. Protams, ka varētu piekrist, tāpēc, ka pilsēta ir noteikti ierobežota, bet es domāju, ka pēdējos gadus jau tas vairs nav apsūts, jo Rīgā šie Jāņi ir. Bet es domāju, ka vēl daudz svarīgāk ir tas, ka pilsētas bērniem nav kur iemācīties šos Jāņus svinēt. Populārā Vislatvijas akcija Piedzīvosim Jāņus savulaik 2002. Gadā aizsākās Krišjāņu barona muzejā. Ņem Jānīti melnu zirgu, līgo, līgo, apjāj manu stīru miņus, līgo, līgo. Ņem Jānīti melnu zirgu, līgo, līgo, apjāj manu stīru miņus, līgo, līgo. Tagad Jāņos parasti svin tā, kad vienkārši nosēž pie uguns, kur uzcep pāris desas un apēd un vairāk ne dziedu, ne dejo tā īpaši. Tāpēc ir dažreiz ļoti jauki, pieņemsim, aizbraukt. Kaut kur svin, tā, pa īstam, jā. Zāļu dienas vakarā jaunas meitas kroņus pīna, Ziemassvētku vakarā tad vēl viņus galvā lika. Zāles, vainagi, mājus, pušķojas Jāņiem? Jā, mums mājās gatavos Jāņiem. Mums liek bērzus pie durvīm. Visur saliek Jāņu zālītes pie visām durvīm, pie logiem, gultās samet Jāņu zāles sapiņu vainagus. Jānis pa priekšu un bērni nopakaļ. Jādāsim skaļi līdz vēlā vakarā. Sanāk! Šurp Jāņa bērni dziedāsim tīrumā. Dziedāsim skaļi līdz vēlām vakarām. Es jums saku,
parku jauni puiši pušķojieti mājas durvis. Jāņos pie visiem vārtiem, mājas durvīm un gultu galos vajag iespraust mējas un pīlāģus, tad nelabais nenāks. Latviešu tautas ticējums. Tad dieviņas jūs pušķosi ar gudroju padomiņu, tad dieviņas jūs pušķos. Zāles istabā paliek visu Jāņu dienu, pa Jāņiem istabu neslauka, lai svētība paliek mājās. Aizveriet acis un speriet 9 soļus. Apstājieties un apskatieties, kāda zālīte ir pie labās kājas īkšķa. To tūlīt plūdziet nost, jo ar to jūs varēsiet šinī vasarā kairināt puišus. Tad atkal acis ciet, nākamie 9 soļi. Skatāmies, kas atkal pie kājas īkšķa, kura zālīte ir. To atkal plūcam, jo tā ir jūsu veselībai. Un nākamie 9 soļi atkal ar aizvērtām acīm. Un tad skatāmies, kas pie kreisās kājas īkšķa, jo tā zālīte atvairīs visus skauģus un nelabvējus. Visapkārtī dienā ausa vidū saulē ritinai, visapkārtī dienā ausa vidū saulē ritinai, visapkārtī zeltā josta vidū mani saugumiņš, visapkārtī zeltā josta vidū mani saugumiņš. Jāņu vainags gan skaistumam, gan aizsardzībai. Tas ir aplis, un aplis jūs pasakās esat lasījuši, ar ne, ja pasakā kaut kā no kaut kā ir jāaizsargājas, tad ko dara? Ap sevi apvelk apli, ja? Tad vainags arī tā aizsardzība, ko apli uzliek sev galvā, staigājot visu nakti. Jāņi, puiši, kādu vainagu liek galvā? Rozolapu. Meitas ar vairāk visādām puķītēm, ja? Bet neaizmirsiet, puiši, nebija arī kādu skaistu puķi iekšā, jo... Dāņģi izskaisti un jasmīna un vēl visādas lietas āboliņš, kas ir jāaizsargā arī puiša veselībai. Jā, mēs vainagus pinam, nu, kurš lielāk uzpīs pa dienu. Meitām Jāņu vainagos jāiepin 3-9, tas ir 27 dažādas puķītes un zālītes. Puišu vainagos bez ozola dar nātri, dadzis, jasmīns un sarkanais āboliņš. Mēs tā kā spēli spēlējam. Mēs uzpinām no rīta sev un teicam, spēlējam spēli, kurš lielāk uzpīs pa visu dienu. Mēs vācām lapas un pinām, bet tas bet tagad bišķi smierūsējis pīšanā. Dažādām, nu, tādām, kuras locās tādas puķes, nu, tā kā Diegu to izmantoja, un no ozola lapām. Tās, kuras jau tādas vecākas, nu, tādas smukākas. Nu, devis tādas tumšākas, bet gaišākas. Vienā pusē gaišākas un otrā tumšākas. Rīta rasa pa ozola lapiņām. Ozols 300 gadus augot, 300 briestot un 300 mirstot. Latviešiem ozols ir īpaši stiprs un svēts koks. Un šeit mēs esam atnākuši pie Turaidu māju mūsu dzimtas ozola, zem kura, kā jūs paši redzat un apkārtnē, nekas netiek ne pļauts, ne cirsts. Ne lausts. Te atnāk tikai izgulēties kāds buks, te atnāk varbūt kāds cilvēks un varbūt arī šatad pasēž un iekur savu uguntiņu. Kas to zina, tā ir tāda dieva vieta un... Bet mums šī Jāņos ir ziedojamā vieta, kur ziedojam sieru, alu un godinam ozolu ar dziesmu. Sanākati Jāņa bērni līgo, līgo, zem kuplāji ozoliņa līgo, līgo. Sanākati Jāņa bērni līgo, līgo. Labā diena, zemeņ lauku. Aplīgojot un izpušķojot kokus, laukus, dārzus, senie latvieši tos kā draugus apmīļoja un uzmundrināja braši augt un pieņemties spēkā. Līgo, baltiem ziediem noziedēti līgo, aplīgoju ķiploku lauku līgo, līgo, kāds.
ziedām, ziedām, ķiploki ziedā, līgo, līgo. Sījājami, ziediņami. Bērniem jau aktuāls dators, nu aplīgojiet arī savu datoru. Tikai tad uz ekrāna jāuzliek rudzlauks. Jā, lai mainās skaistas bildes un aplīgojiet visu, kas jums ir tūks, ko jūs gribat, lai tas nesalūst, nesaplīst, nesarūk. Tāpēc arī to Jāņu nakti mīt. Visi ceļi gunīm pilni, visi ceļi gunīm pilni, visi ceļi atslēgti. Arī tie vainagi nopīti, un no mājas izpušķotas, lopiņi izpušķoti, laida arī izpušķoti. Ko tad dara, kā jūs domājat? Ko tie ļaudis kādreiz savā sētā darīja? Viņi kāja gulēt, vai ko viņi? Ja? Varbūt, ka viņi iegāja pirtī, nomazgājās, ja? Jo pirts ir tā, kas sagatavo Jāņiem. Īpaši pirts slotiņi ir piparmētru sloti Jāņos, bet tā arī sagatavo tajai maģiskajai naktī. Bet to varbūt vairāk darīja liela cilvēka. Daudz domā, ka papardes ziedu var iet meklēt tikai pieaugušuļi. Papardes ziedu jāiet meklēt tāpēc, kad ir divas nozīmes. Viena ir tāda, ka cilvēks iet viens pats meklēt papardes ziedu. Un tad, ja viņš šo ziedu atrod, tad viņš tā kā kļūst ļoti gudrs. Ja es atradīšu šo papardes ziedu, tas būs ļoti laimīgs. Un otra nozīme ir tāda, ka Jāņos papardes ziedu iet meklēt divi cilvēki, meiteni un puises. Un tas ir tā kā priekš viņiem, auglības simbols. Apaļš vainags, apaļš Jāņu sirds, apaļa vieta Jāņu ugunskuram. Jānīšam ir treji vārti līgo. Kā jūs domājat, bērni, cik daudz uguns, kuras Jāņos var kurināt? Jo? Deviņas. Var deviņas. Un kāpēc sieši deviņas? Es nezinu. Kaut kur dzirdēju. Kāds jau stāstīja? Nē, var deviņas. Nu, izstāsti, Jāni, kāpēc deviņas? Un kāpēc cik? Uz katru debes pusi, tad būs četri. Un vēl uz mazajām debes pusēm pa vietu, tad ir astoņi. Un pašā centrā uz kārtas, tad ir devītais, ne? Mēs agrāk cēlām lielu pūdeli, pundeli jeb raganu kārts galā. Bet tā kā mums sadzina daudz bērni, tas bija bīstami, jo zem pundeles tie nevarēja rotaļāties. Un tad mēs ieviesām savās mājās jaunu tradīciju un uztaisījām īstu raganu ar divām sejām, kura viena simbolizēja pagājušo pavasari, otra nākamo rudeni. Šķil uguni, kur uguni pašā Jāņa vakarā, pūt ārā ienaidiņu no maliņu maliņāli. Jāņu prieku nevar iemācīties, bet tradīciju var. Krišāņu baronu muzejs turpina barontēvu sapni atjaunot tautas tradīciju, gūt no tās pašapziņu spēku un prieku. Ko vajag, ko nevajag? Roteļa, ko vajag, ko nevajag? Sapinu vainagu, sapinu vainagu, nozaru zāriem, cieši sapinu. No tā visa, ko mēs šodien runājām, ko jūs izlasat, ko jūs datorā sameklēt, ko jūs grāmatās apskatat, izveidojat savus Jāņus. Ja? No sākuma līdz beigām savus Jāņus tā, lai jums ir jauki, tā, lai jums ir visas tās lietas, lai jums ir zāles, lai jums ir sirds, lai jums ir uguns, lai jums ir saule. Vainagu nozaru zāriem, cieši sapinu. Pinu, pinu, sietu, sapinu, vainagu, sapinu, vainagu, nozaru zāriem, cieši sapinu. Krišāņa barona muzejs. Barontēvs savos pēdējos Jāņos 1922. gadā. Un nostājas meitas mīļa.
Pielikums. Un tie, kuri jūtās, vai kuri ir izspiesti, jūsties kā. Rotaļa Pēterīts ar Miķelīti. Šorpjāņa bērni, dziedāsim pirumā, dziedāsim skāņi, līdz vēlam vakaram. Sējam kopā, sadodam rokas un lieniet cauri. Pirmais. Pēterīts ar Miķelīti. Iemācies Jāņos visbiežāk dejoto rotaļu, ko var turpināt tik ilgi, cik pietiek radošās izdomas. Abi gāja celmas lavas, abi divi piekusuši, nevar celmas kustināt. Pēterīts ar Miķelīti, abi gāja celmas lavas, abi divi piekusuši, nevar celmas kustināt. Un tik nevar, un tik nevar kustināt. Un tik nevar, un tik nevar, un tik nevar kustināt. Kāpēc, ka ne? Es domāju, ka Jāņos pilsētā, īpaši Rīgā, un Jāņu muzejā tās ir ļoti cieši saistītas lietas. Tāpēc, ka uz muzeju mēs jau nākam, lai kaut ko uzzinātu. Un tagad mēs aicinām nākt uz muzeju, iemācīties svinēt Jāņus, lai tad, kad tu dosies uz laukiem, pie vecmāmiņas draugiem, tu prastu, tāpat kā viņi, gan dziedāt, gan dejot, gan rotaļās iet, un arī tev būtu kaut kas no šīs nakts burvības. Un pats galvenais, tu iemācītos jaunu dziesmu, kur tu atcerētos visam mūžam. Un tad, kad būs tāvi bērni un mazbērni, tu kopā ar viņiem to dziedātu. Tāpēc mēs mācāmies Rīgas vidūcī svinēt, mācīties svinēt Jāņus. Labi, meitas! Ja jūs gribat zināt, kā tikt pie brūtgāniem, tā es stāstīšu. Jāņu naktī jāņem zirga sakas, meitai jāliek kaklā un jāiet uz krustceļa. Un tad redzēs savu brūtgānu. Nu, lai redzētu savu brūtgānu, tad tur jādara daudz sarežģītākas lietas. Es no savas pieredzes zinu, ka tā ir. Jāņu naktī jānoķer tāds pamatīgs sisens, jāizkaltie un tad sagrūž piestā. Un tad liek šito pulveri klāt pie ēdiena tam iecerētajam, kurš nu tur ir tas iecerētais. Un tev vēl jāsaka klusītiņām tādu vārdu. Padevīgs kā suns, vieglis kā sisenis un mierīgs kā tārpiņš. Un 100%! Kāpēc jālec pāri ugunskuram? Kāpēc Jāņu naktī iet meklēt papardu ziedu? Kas ir trejdeviņa ziedi?